spēlētājs spēles laikā vienkārši apstājās, pagriezās un vienkārši pateica visu, ko domā par saviem vecākiem, nu tādā krievu kārtīgā matā. Un man jau tiesība nav, un ar autobusu nevarēja aizbraukt, kad es te pierunāju. Mūsu jauno treneri Girtu Splīti, viņš man aizveda, var teikt, pa klusu, un pēc tam sēdēja karantīnā kopā ar manīm. Es arī pats varu tev godīgi pateikt, ka, protams, ka es esmu kaut kādos posmos dzīvē pārāk daudz grāvis, pārāk daudz presējis. Ieceļos, apskatos savu, gribu iet uz darbu, ne? Ja tu bērnam uzdod jautājumu, kāpēc viņš nodarbojās ar sportu, kāpēc viņš spēlē, izcīnīt uzvaru, vinnēt spēli, ir kaut kādā 30. Vietā no 60 piedāvātajiem variantiem. Esiet sveicināti podkāsta Liepājas svarta lakums 3. Epizodē. Studijā ir Konstantīns Fedorovs un pie manis ciemos ir atnācis Igaunijas sieviešu basketbola līdzekļu galvenais treneris Kaspars Mainieks. Kaspar, paldies, kā atnācis. Ir tā, ka klubu treneriem aprīlis maijs ir tie paši saspringtākie mēneši. Kā ir jums, kad esat izlases treneris? Pirmkārt, gribu tā, apskaidrot situāciju. Izlases darbs, darbs ar izlases man ir tikai apmēram 20% tas, ko, kas ir mans galvenais darbs. Un ar izlases sanāk strādāt tikai, var teikt, vasarā. Un tad pirms logiem, izlušu logiem, tas, šogad tas bija novembris un februāris nedēļa pirms tam. Un, nu, protams, kaut kāda sagatavošanās un tā, bet pamatdarbs man ir bišķiņ plašāks. Un tāpēc aprīls varbūt tagad šitā bija vienīga iespēja izrauties uz Latviju. Maijā gan ir viss ļoti aizņemts un tā, jā. Katrīs divi gadi pagājuši kaut kurs. Kļuvāt par Igaunijas, gan par sieviešu izlases treneri, gan par jaunatnes sistēmas attīstītāju. Kas ir paveicis šajā laiku un kas varbūt ne no tā, kas bija plānots? Tad jau man jāņem laukā. Dators nav paņemts līdz, bet zini kā, šitas, tad, kad man paņēma piedāvājušo darbu, teiksim, prezidents un ģenerāls sekretārs, viņi to saprot, ka tas ir ilgtermiņa projekts. Lai izmainītu vispār sistēmu domāšanu cilvēku. Bet kaut kāda aizmetņa ir ielikti, kas varbūt nav redzami dzīvē. Viena no lietām, kas tika pirmajā gadā tika ļoti izteikti analizēts, jaunatnes līgas līmenis, komanda, teiksim, tika apbraukāts visas meiteņu komandas, jaunatnes līgas uz runāts ar vadību vairāk. Un tad analizēts darba, teiksim, kā tiek spēlēts, stils un kā treneri vispār uzvedās spēlēs un arī kaut kā treniņi dar. Nedaudz, bet tika apmeklēti pirmajā gadā. Un, teiksim, tā, tad tika izdarīti, teiksim, pirmie secinājumi, ko vajadzētu mainīt, jo ir ilgtermiņa redzējums un īstermiņa. Un, teiksim, mūsu pamatdoma ir mainīt to sistēmu ilgtermiņā, bet arī, lai to mainītu, var to darīt ilgtermiņā, kas tev nesīs augļus tikai, nu, būsim godīgi, tie īstie augļi būs neātrākā pēc 7-10 gadiem, bet īstermiņā tu arī kaut ko var pamainīt, un tad tā pirmais lietas īstermiņa maiņa bija noteikuma maiņa jaunatnes līgā, lai viens no secinājumiem bija, ka treneri pārāk daudz koncentrējās uz spēļu uzvarēšanu un uz savu ego apmierināšanu, nevis kas ir labākais priekš bērniem, priekš viņu attīstības, lai viņi paliktos. Jo, kad mēs uztaisījām analīzi pēc pirmā gada un salīdzinājām, cik mums bērni, meitenes tiek, nu, meiteņu daudzums basketbolā ir kritisks Igaunijā, tad pat laikā, ja mēs ņemam vērā no U12 vecuma līdz U19 vecumam, cik tiek zaudēts bērnu, ja nu pieņemsim, ka U12 vecums būtu 100% tas sākums, nu piemēram, tad jau U14 vecuma pirmajā gadā apmēram, nu U14 vecumā 25% tiek zaudēts, U16 vecumā jau ir 60%, un kad viņas U19 ir tas pēdējais gads,
pēdējā gadā ir jau 80 un vairāk procenti tiek zaudēt bērni no tiem, kas sāka basketbolu. Tas nozīmē, ka viņi pat nepabeidz sporta skolu, un labākajā gadījumā viņi aiziet uz citu sporta veidu, sliktākajā gadījumā viņiem ir riebums vispār par sportu, un viņi aiziet projām. Un, teiksim, kritiskie skaitļi ir tādi, ka, piemēram, pagājušo gadu, 2003. gada bija pagājušo gadu pēdējie tie, kas beidza, bija 11 meitenes pa visu Igauniju. Un, zin kā, un nu, tad ir jāizdara kaut kāds secinājums un jāmēģina arī pēc iespējas ātrāk kaut kādas izmaiņas. Un tad tās pirmās izmaiņas bija tieši jaunatnes līgas noteikumi, kas tika mainīti tikai meiteņu pusē. Par ko es arī pēc tam dabūju iekšā, nosacīt dabūju iekšā, bet varbūt vajadzēja uztaisīt labāku komunikāciju, izskaidrot vecākiem, kāpēc tas ir, jo tika uzrakstīts pat uz valsts, teiksim, aizsardzības dienestu par, nu, pat grūti brīžām Latvijas izteikties, equality, par vienlīdzību, Jā. Par kāpēc meitenēm nav tāda paša noteikuma kā puišiem, bet mēs parādījām visus datus, mēs parādījām, ir ar Erasmus Plus programmas pētījums par pēdējiem kaut kādiem 5 gadiem Eiropā par ganīs visām teiksim, valstīm, kā ir tas daudzums un visu. Un tur bija ļoti labi dati, ko mēs sniedzām atbildes, teiksim, un pēc tam jautājumu valstī nebija, kāpēc mēs tā izdarījām. Un tad arī aizsūtījām tam vecākam un tā. Tā kā, jā, tas ir pamatlietas, ko mēs esam darījuši, protams, arī izveidojuši. Es uzskatu, ka jaunatnes izlasēm ir jāspēlē pēc kaut kāda noteikta stila, nevis, ka katrs treners nāk ar savu kaut kādu redzējumu, un tad katru reizi kaut kas mainās, bet mēs esam izveidojuši 14, 16 un 18 izlasēm, Tas noteikti stils, ko mēs gribam uzbrukumā aizsardzībā, un tagad ir process arī atraduši. Esam daļu treneru, kas izlasē strādā ar šo, kas var izpildīt to, bet nu, viņu nav pietiekoši daudz, un tāpēc notiek arī apmācību. Un šajā otrajā gadā jau mēs arī, mans no viens no pamatlietām, ko es uzskatu, ir treneru izglītība, un mēs veidojam atsevišķi meiteņu treneriem, arī tāds workshopus. Nu, var teikt, to, ko Liepājas sporta skolā Artūrs Visockis Rubens dara, jā, un ko atbalsta Liepājas sporta skolas direktors un pašvaldība, tad to mēs arī mēģinām darīt tādā liela plašākā tieši, jo aprunājoties ar meitiņu treneriem, vienu no atziņām bija, ka viņām, pārsvarā tās ir sievietes Igaunijā, viņām parastajās klīnikās, treneru semināros, viņam ir bail jautāt savus jautājumus, jo liekas, ka tie nu, stulbi jautājumi vai kā citi padomās par viņiem. Tad mēs veidojam atsevišķi nelielākām grupām un strādājam tieši uz tām lietām, inovācijām, kas ir priekš izlasēm un kas tādī vecumā būtu jādara. Bet, protams, tas ir tikai sākums. Cik tie treneri ir priecīgi vai gluži otrādi par to, ka te atbrauc kāds latvietis un tagad visiem saka, kas viņam un kā jādara? Nu, kad, zini, teiksim tā, jebkurā darba vietā, kad tev kāds jauns cilvēks atbrauc, kas ir virs tevīm un tagad izjauc tavu ierasto dienas kārtību, nevienmēr visi būs apmierināti. Un tāpatās ir arī Igaunijā. Ir cilvēki, ir treneri, kas to saprot, jo īpaši jaunās paudzes treneri, jā, un ir treneri, kuri ir, teiksim, iesēdējušies vai ir savā komforta zonā un viņus apmierina vienkārši tas, kā ir, un viņi negrib neko vairāk, vai viņi neredz, vai viņi ir pazaudējuši to, teiksim, jēgu un teiksim, nu, ir kaut kāda cīņa, ir, nu, nav visi priecīgi par noteikumu izmaiņām, un jo To pašu, ko tagad Latvijā tagad bija tas, ka bija uz video materiāls par Norvēģijas to sistēmu. Nu, līdzīgi arī mēs jau esam ieviesuši, mēģinam ieviest un liela daļa nav priecīga par to, jo viņi nesaprot, viņi vēl nav aizgājuši līdz tam. Un teikšu godīgi, ja man 10 gadus atpakaļ piedāvāt kaut ko tādu, nezinu, vai es arī saprastu to tanī momentā. Tagad noteikti skaidrošanas process un mēģināt pārliecināt.
Bet kā mēs esam tur arī vienojušies, ka mēs nemēģināsim pārliecināt visu. Mēs mēģināsim strādāt ar tiem, kas vēlās. Tad jau, ja sanāks, tad pārējie pavilksies līdz, nu nav variantu. Ja jūs minējat par tam noteikumu izmaiņām, kas ir, lai visam meitenēm komandās būtu nu, vairāk vai mazāk tas līdzīgs spēles? Nu, teiksim tā, arī Latvijā līdz tiem 12 vecumam ir noteikums, ka tev ir jāspēlē pa pieciniekiem. Nu, visi dabūna to spēles laiku. Igaunijā ir tas pats, bet mans uzskats ir arī viens no tiem, ka nu, nav vajadzīgs pirmkārt tas rezultāts. Līdz tiem 12 gadiem, un to mēs esam ieviesuši tagad, bet mēs esam vēl atkāpušies viši atpakaļ, jo pēdējā laikā, tieši tad, kad es gatavojos uz šo te darbu, un pēc tam tādī pirmajā gadā es ļoti daudz lasīju zinātnisko literatūru pētījumus, un viens no pētījumiem, protams, kam es pilnīgi piekrītu, bet un es to mēģināju ieviest arī savās grupās šeit, bet Te šeit, lai tev pārliecinātu, tev jābūt, nu, teiksim, pierādījumiem konkrētiem, un tu parādi, kur tas pētījums. Un tas viena no lietām ir, ka multifunkcionāla attīstība multisporta izmantošana, nevis tikai vienveidīgs, tikai basketbols, un jo es uzskatu, ka viens no lietām, kas bērniem traucē attīstīties, ja tu nodarbojies tikai ar vienu specializāciju, koncentrējies pārāk ātri. Un tad mēs esam ieviesuši tā, ka U12 vecumā mēs neskaitām rezultātu, jo nu, ja ir pētījumi, kur pierāda, ka ja tu bērnam uzdod jautājumu, kāpēc viņš nodarbojās ar sportu, kāpēc viņš spēlē, izcīnīt uzvaru, vinnēt spēli, ir kaut kādā 30. Vietā no 60 piedāvātajiem variantiem. Un pamatlieta ir tāpēc, ka grib izpriecāties, tāpēc, ka viņam tas patīk, tāpēc, ka ir draugi, un tāpēc, ka viņš gūst no tā pozitīvas emocijas. Nevis tāpēc, ka viņš grib uzvarēt. Uzvar nāks pēc tam. Un tad mazākās grupās, kur viņiem arī bija sabraukumi, tā kā šeit tie kāruma kaus vai kā tagad tie baltie kaus vai... Mēs esam meiteņu pusē noņēmuši vispār basketbolu nost, jo es neuzskatu, ka tas ir pilnīgi pareizi, bet šī momentā es redzu to, kā vienīgo iespēlētos treneru aburto loku pārautu, un mēs esam atgriezušies atpakaļ, un tas saucās tā kā festivāli 4 gadā, tam mazākajām grupām U10, U9, U11, mēs veidojam multifunkcionālo sportu festivālu, kur viņi dara visu kaut ko, viņi atbrauc, viņiem ir tusiņš, jā. Pirmkārt, viņi atbrauc ar komandām, bet viņi nav tenīs komandās, viņi tiek sadalīti miksā. Un mums nav tiesnešu, mums tie paši treneri ir tā kā tiesnešu vai palīgi. Ja būtu komandas, treneri gribētu pa visām arēm tomēr palīdzēt katru savai komandai. Šeit ir miks. Viņiem ir jādomā par visu kopējo. Vienkārši, lai bērniem būtu. Mēs esam spēlējuši tautas bumbu divos posmos, mēs esam basketbola elementus, piemēram, 3-3 spēlējuši, bet nu, pievēram acis to, ka tur kāds nemāks driblēt vai ko stafetes visāds ar basketbolu, bez basketbola pēdējais posms. Īstenībā šodien ir 4. Posms, bet nu, tur ir cilvēki, kas darbojas ar to. 3. Posmā bija pilnīgi vieglatlētīgā. Mēs ņēmām vieglatlētīgs treners, un tad ar vieglatlētīgu saistītie elementi bija. Un tā, un nu, nākamo gadu mēs gribam vēl to visu vairāk attīstīt un salikt tā, ka tiešām, ka kaut kādā ziņā tas ir nedaudz, mēs mēģinām apmānīt trenerus un ikt viņiem darboties uz to, ko vajadzētu darboties. Uz nākamo gadu mēs gribam jau iedot laikus, kad būs šo te posmi, jau tagad pirms vasaras, un pateikt, ko katrā posmā darīsim, uz ko liks uzsvars, piemēram, šo te būs uz pirmo posmu vairāk uz ātrumu, uz sprintiem, lai viņi gatavojās, lai viņi trenējās, lai viņi strādā uz to, kas ir vajadzīgs. Nākamajā posmā jau ir kaut kas cits, un tad viņi jau gatavojās uz to nākamo posmu, viņiem ir tas mēnesis laika, lai tos bērns kaut kā sagatavotu, jo viņi grib tik un tā, nu, sagatavot, lai viņi ir labākie, lai izskatās.
bet arī pat laikā viņi sāks darīt to, ko mums vajag, lai tie bērni attīstītos. Tā kā, nu, tas ir tās pamatlietas. Protams, un lai bērni dabūtu vairāk spēlēt, tanīs vecākajās grupās, jo mums nav, nemžēl to meitiņu skaits ir daudz mal, nu, kritiski mazāks kā Latvijā, un mums nav tā kā Latvijā, ka katrs vecuma gads ir viena vecuma grupa. Mums ir U12, tad ir U14, U16 un tad U19, kas ir milzīga tā starpība, bet tie posmi var redzēt, ka katrā pirmajā gadā tanīs vecuma grupās U14, ka tev ir 13 un U16, ka tev ir 15, ka tad tās meitenes nedabū un tik daudz varbūt spēlē, tās labākās dabū. Un mēs esam ieviesuši arī noteikumus, ka katram spēlētājam ir jānosēž malā viena ceturtdaļa, jo, diemžēl, ir tāda lieta, ka treneri šīs vecuma posmos, kur tu vari izmantot jau labāko spēlētājus, nu, diemžēl izmanto 5, 6, 7 spēlētājus, un tad, protams, ka tās pārējās, varbūt viņas nav labākas, varbūt viņi ir vēl audži, un treneri izmanto akcelerāts, kas ir ātraudži, Un tās meitenes saprot, nu es netiek spēlēt un es neatīstos un visu, un te ir tomēr tiem treneriem ir jāņem un ņem tie līderi nost, jo tas ir apburtais loks, kas bija arī Latvijā. Līderi spēlē 40 minūtes, tad līdz tiem 16 gadiem viņiem jau ir pieriebies, jo viņi ir spēlē visur, bet problēma ir, ka rezervisti līdz tam vecumam jau saprot, ka viņi netiek spēlēt, viņi vienkārši aiziet projām un līderiem jāturpina spēlēt. Un tad pienāk tie 19-20 gadi un viņiem basketbols ir iebijās un viņi aiziet projām. Un mums nav to labo spēlētāju un nav, mums nav nākamo. Un tas pats ir Igaunijā. Un tāpēc, lai kaut kā regulētu, mēs esam ielikuši, ka šīs vecumos tev ir 10 minūtes jānosēž malā, tas nozīmē, ka līderi spēlēs 30 minūtes un tiem rezervistiem būs iespējas papildus spēlēt. Un mēs esam vēl paņēmuši, ka U14 vecumā mums ir daudz mazās komandas, kur ir maza pilsētiņa, kur nu, ir viena komanda, nav visas vecuma grupas un tad vienā komandā arī viņiem ir 7 spēlētāji, bet... Nu, teiksim tā, un mēs tad esam pielikuši, ka U14 vecumā viņi spēlē joprojām 4-4, bet tu vari izmantot gan U14, gan U16 vecumā divus vecākus spēlētājus, gadu vecākus, jo ir tās ir mazās komandas, vai piemēram, kaut vai no tās pašas Tallinas kādai komandai spēlētājs atnāk, nu, pirmo gadu trenējās, nu, ir tādi, kas 14 gados atnāk. Viņš beigās aiziet pirmajā gadā projām, jau, jo viņš nejūtās ērt ar savu, bet šeit viņš var spēlēt varbūt ar gadu jaunākiem un justies kaut nedaudz ērtāk. Kādāk justies. Jā, jo nu, būsim godīgi, nu, tur nu, uzvar nav pirmais. Nu, nav pirmais. Mums ir svarīgi, lai tie bērni būtu teiksim, kā es mēģinu trenerim uzsvērt. Pirmā lieta ir, mums ir jādomā par spēlētāju, par bērnu kā personību, tad par kā atlētu un tikai tad kā basketbolistu. Un protams, man paša filozofija arī ir mainījusies par šiem laikiem, un jo īpaši, ka tu šeit pieķeries pie tādām lietām, tas daudzas lietas skaties savādāk. Igaunijas vecāki ir tikpat nepacietīgi, kā mūsēji vai tomēr ieklausās? Nu, kā redzi, bija jau uzrakstīta sūdzība uz valstu šito tajā aizsardzības dienestu, bet, nu, pagai, jā, nu, vecāk visur ir vienādi, ja viņi nav, teiksim, tā mentalitāte ir līdzīga kā mums Latvijā un tā, viņi katros play-offos pagājušo gadu man bija jāpieiet tribīnēs kādajiem vecākiem jāpasaka, nu, ko jūs darat, nu, tur kāds paņem un sāk tiesneši aizskart, tur kāds tur bļauj bērnam, ko viņam ir jādara uz laukumu. Bija situācija pat tāda, nu tas vairāk ir Igaunijā 30% spēlētāji meiteņu pusē ir krievalodīgi, jo tur krievalodīgās dāmas spēlē basketbolu izteikti, un jo ir krievalodīgie treneri daudz vairāk. Un tad bija tur tāds, nu, kā viņiem krievalodīgajiem raksturs ir bišķiņ tāds asāks, un tad bija finālos spēlētājs spēles laikā vienkārši apstājās, pagriezās un vienkārši pateica visu, ko domā par saviem vecākiem, nu, tādā krievu kārtīgā matā. Nu, un zingā, un tad
ja vecāks vēl par to neaizdomājās, nu, tad es piegāju un pēc tam pasaucu viņus malā, iepazīstināju ar sevi un izskaidroju, kas pa lietām. Nu, pēc tam tie vecāki nu, bija mierīgāki, bet diemžēl tas noteikti tikai tarī momentā, kamēr es esmu zālē. Jā, nevis, ja es izēju ārā, arī citreiz treneriem. Nu, tā ir kā... Nu, mēs mēģinām bišķi savādāk darīt tās lietas tagad, bet nu, nav tik viegli. Jums sanaka arī par tādu, kā policijas tajā piestrādā. Tad, pat ne nu jā, nu tagad varbūt policijas, bet vairāk ir tas skaidrojošais, jo es redzu, ka lielākā daļa no treneriem to nav darījuši paši, runājuši, skaidrojuši vecākiem vai baidās to darīt. Tāpēc arī ir tas, nu, ka tas aug, jā. Ja tu novedi kārtīgi vecāks apulcs un tu to visu izskaidro, tad tās lietas nu, ir savādākas. Vai Igaunija vienkārši ir mazāk to meiteņu nekā Latvijā, vai viņas neaiziet līdz tam basketbolam, ir kā citi, varbūt sportsveidi, vai vienkārši citas intereses, un varbūt basketbols nav tik populārs? Meiteņu ziņā, puļu ziņā noteikti basketbols ir populārākais, meiteņu ziņā tas nav noteikti, jo nav jau to pozitīvo piemēru tik daudz kā Latvijā. Nu, Latvijā kaut vai viens pats TTT, es uzskatu, vārds ir nesis, nu, nezinu, ļoti lielu pienesumu basketbolam, pēc tam arī izlases sasniegumu. Šeit Igaunijā nu, nav tādas komandas meiteņu pusē bijis. Nākamais izlasē pēdējo 7 gadu laikā, pēdējo 9 gadu laikā, tikai vienu uzvaru, tad, kad es atnācu, tad tā vienu uzvaru, jā, un tagad, nu, diemžēl, mēs izlaidām no rokām otru uzvaru, ko varējām. Un tas jau nerada to iespēju. Volejbols ir daudz populārāks, viegla atlētika, ja, un šīs te lietas, bet nu, tā arī ir lieta, uz ko vajadzētu strādāt, uz marketingu daudz vairāk. Diemžēl, nu, es neesmu super speciālists tanī un federācijai mums jāmēģina izdomāt, kā to labāk darīt. Kā jūs vispār nonācāt Igaunijā no Liepājas? Noteikti liels paldies jāsaka Raimondam Feldmanim, kurš atsūtīja, man nebija informācijas par konkursu šo te vietu, jo savienība, es zinu, ka uz savienību laikam bija atsūtīts, bet savienība tālāk neizsūtīja, varbūt kādam tur iedeva. Un Raimond, kaut kā tā informācija bija, viņš man atsūtīja, paskaties, vai tev neinteresē, un es tā... Es teikšu godīgi, nu, es to, kad es sāku pildīt, tas bija jau kaut kādā oktobrī, novembrī, jo tas, nu, man 4 kārtas bija, es tur, tas bija tīri tā, lai sev pārbaudītu, lai redzētu, cik tālu es varu tikt, salīdzinājumā ar citiem, un tad, kad tā katra kārta gāja tuvāk tam beigām, un tu saproti, ka man bija Covid laikā, tā kā jābrauc, arī uz turieni, kad nedrīkstēja braukt pār robežu, nevis nedrīkstēja braukt pār robežu, jā, kad tev pēc tam bija 2 nedēļas jāsēž lauk. Tad un man jau tiesība nav, un ar autobusu tu nevarēji aizbraukt, tad es te pierunāju mūsu jauno treneri Ģirtu Splīti, viņš man aizvedā, var teikt, pa klusu, un pēc tam sēdēja karantīnā kopā ar manīm, bet man paveicās, ka tādī brīdī arī sieviešu meiteņu komandā bija parādījies tieši dienu pirms, ne, tādī dienā, kad es aizbraucu ar pāris meitenēm, atklāja Covidu, un ka, nu, spēles nenotikās, un ka bija karantīna tāpatās, un uz to pēdējo, teiksim, kā Ģirts man aizveda, un pēc tam atveda atpakaļ, tā kā, nu, bija tas, jā, tas bija tāds izsūtīts, un tad es arī piedalījos, un beigās jau sapratu, ka tas viss iet nopietni, un sāk, es tādī brīdī arī sapratu, ka ja, mans lielākais mērķis ir būt Latvijas izlases trenerim, jā, un es sapratu, ka es pie Latvijas izlases netikšu ar to bagāžu, kas man ir, jo mums ir Eirolīgas treneri, Eirokaus treneri un TTT, tur palīgi un Matīs Rožlap, kurš ļoti labu darbu dar ar SU tagad, pirms tam bija TTT palīgs un tā. Un man kaut kas ir jāmaina, jo es varu nostartēt, cik labi es gribuši ar Liepāju, es netikšu tā patās tur.
Un tāpēc es izlēmu kaut ko bišķiņ mainīt, lai man tā bagāža pieredze un CV būtu arī labāks. Un otra lieta noteikti bija, ka es esmu Latvijas basketbola patriots. Un es redzu, ka ir lietas, kas nav, ko vajadzētu darīt savādāk. Un aizējot uz turieni, es gribu pierādīt, ka strādājot pēc sistēmas, visa valsts kopā, vai, teiksim, nu, sieviešu basketbola pusē, jo puišu pusē ir sistēma, visu sapurnos Igaunijā, ka ar to var sasniegt labākas rezultātas nekā katrs ejot freestylā. Un es uzskatu, ka Latvijā arī būtu kaut kādam tādam jābūt. Lēnām it kā mēģinam, bet joprojām visi tā kā raustās, jo tas tomēr ir izmaiņas, un ja vadība LBS pateiks, ka nē, daram tā, protams, būs šumēšanās un nākamajās vēlēšanās varbūt problēmas vinēt to visu. Bet, nu, es domāju, strādājot pēc sistēmas, tad lielāk iespēja kaut ko sasniegt, un mēs neesam lielas valsts, lai mēs ņemtu katrs laistu freestylā vai katrs pēc savas programmas, kā tas varbūt Spānijā vai Francijā vai kur ir. Pat Francijā ir zem federācijas akadēmijas. Un kad kāda ziņa tas, ka esam maza valsts, tieši ar mūsu priekšrocību šai ziņa, ka mūsu šo sistēmu ir krietni vieglāk? Nu, es domāju, ka perfekts piemērs ir pat, teiksim tā, Somija. Somija ir perfekts piemērs, jā, rezultāti meiteņu, nevis meiteņu, bet sieviešu ziņā nav tagad tādi noteicoši, viņi arī netika uz Eiropas čempi, viņiem uzvaras, man tā liekas, arī neviens nebija, bet jaunatne attīstās, viņām ir ļoti, teiksim, viņām ir WNBA spēlētājā Vaka Koera 2001. Gads, kura, kad mēs spēlējam, es ļoti labi atceros 2001. Gads starp izlasēm, kāda viņa bija U14 vecumā. Uz 16 vecumā, un kā viņi ir tagad, un kad mēs apskatāmies mūsu līderis, kur viņas ir, un kur viņa ir, ja? Un tur ir citas ļoti labas spēlētājas, ja apskatāmies Somijas izlasē, visas izlases, meiteņu izlases ir A divīzijā, ja? Viņām sistēma ir atstrādā, tu zini, ka tu ies ar Somiju spēlēt, viņi taisīs pick and rollā step-outu, darīs to, ko viņi spēlēs, jo viņiem ir kopēja sistēma. Vai bija viegli, vai daļa klubu pieņemto, jā, ir joprojām problēmas, bet viņi iet pēc tās sistēmas, un tie rezultāti veidojās. Jā, man liekas, Somija vispār ir raksturīga, tā sistēma neatkarīga no sporta veidojuma, es arī daudz par hokeja rakstu, tur hokeja tā sistēma ir tā sakārtota, ka nu, viņi ar savu tādu mazu resursu, viņi tur gan par pasaules čempioniem kļūst, gan par tur olimpiskiem čempioniem, gan tur viņu spēlētāji ar nacionālajā hokeja, nu visur tā ir, un tā sistēma arī nu, Latvijā tagad mēģina to nedaudz. Nu jā, nu, zin, arī tur ir daudz, kas kritizē to, ka jābūt individuālai pieeja un tā tālāk. Tas nenozīmē, ka strādājot pēc sistēmas, tu nevar darīt individuāli, izdara pamata lietas un dari savu individuālo pieeju lūdzu, bet izdara tās pamata lietas, ko mums arī, nu, būsim godīgi, ne Latvijā, ne Igaunijā, daļa treneru, daļa sporta skolu to nedara. Nu, būsim godīgi, nu, tā ir, nu, vai pat nav saprašanas par tādām kaut kādām pamata lietām. Saka, lai ko teiktu pa Liepāju, es redzu, kas notiekās, ko dara, ko iesāka Košļevs, bijušais direktors, ko tagad dara, mūsu tagadējais direktors, ja, un ko sporta skola grib un kā attīstās, un ko ir izdarījis, kā Arturs Visockis, tur Aris Tecks ir izveidojis programmu, Arturs Visockis turpina viņu attīstīt, un viņi apmāca tos jaunos. Nu, jā, var rezultāti nebūt tagad, bet viņi būs, un, ja godīgi apskatāmies tagad, nu, pat meitiņu pusē ir novu rezultāti, jā. Puišu pusē, godīgi sakot, lēnām mēs ejam uz augšu, un tas nenotiksies ātri, bet, jo mēs esam pazaudējuši uzreiz, bet teikšu godīgi Liepājā, mēs pazaudējām futbols un vēl pāris sporta veidi ir paņēmuši to, teiksim, bērndārs, to posu. Atjēruši un mums, mēs nedabūnam labākos tos bērnus, bet ar tiem, kuriem tiek strādāts, es uzskatu, ka nu, labi strādā un tāpēc arī nāk no citām pilsētām pie mums
šajiem. Jā, un pagājušajā gadā basketbola klubs arī rīkoja atvērtus treniņus tieši bērniem. Es arī ar savu aizgāju, un tagad viņš apmeklē basketbolu. Ka vienkārši vienreiz aizgāju, viņam patika, un tad viss. Viņš tagad prasa, kad ir treniņš, kad ir treniņš. Kāpēc tik īsi un tā tālāk un tā tālāk. Jūs minējāt, ka bija četras kartas tajā darba intervijā. Kas tur bija par tiem uzdevumiem? Tās kartas bija nopietnas. Pirmajā kārtā, protams, tev ir jāizsūta savs CV. Tad bija arī tāds neliels apraksts. Teiksim, man tā liekas, pirmajā kārtā tas arī bija neliels apraksts, ko es zinu par Igauniju. Jā. Otrajā kārtā jau bija daudz nopietnāk. Daudz nopietnāk bija, ka tev bija jāuzliek uz papīra tava vīzija par to, kā attīstīt Igaunijas basketbolu, ko tu zini par izlasi, par spēlētājām un kas notiek vispār. Nu, teikšu godīgi, es ļoti nopietni gatavojos tām lietām. Es pat gāju cauri dzimstības datiem Igaunijā, meiteņu un puišu pusē, kāda ir dzimstība, un teiksim, ja salīdzinu ar visu trīs Baltijas valstu, tad Igaunijā, jā, ja mēs salīdzinām dzimstību un mirstību, joprojām ir tie, viņi ir vismazākā starpība, bet joprojām ir mīnusi, bet dzimstības ziņā pēdējie 10 gadi ir daudz pozitīvāk nekā Latvijā. Un es šīm lietām pat gāju cauri, lai saprastu, vai ir vispār varianti kaut ko tur izdarīt. Un jāprezentē savu vīziju, plus teiksim, kādi ir jaunie perspektīvie spēlētāji, spēlētājas, kuras varētu papildināt izlasi, viņi gribētu redzēt. Tad mans spēles stils, kādu, ko es gribu ieviest, un tāda lieta. Trešajā kārtā jau bija video tikšanās ar ģenerāla sekretārs, teiksim, sporta menedžers galvenais, kas tur bija, vīriešu izlases treners. Un tad tā bija jau aprunāšanās un jautājumi no viņa puses. Un tad pēdējā kārta bija dzīvajā tikšanās, tur pēdējā kārtā 4 cilvēki tika tikai, un tad bija tikšanās ar ģenerāla sekretāru un sieviešu komisijas atbildīgajiem. Un tad arī bija, teiksim, tā visa vīzija konkrēti visu uz vietas izrunāt un izstāstīt. Un, protams, jā, tur arī pa finansēm un visu, ko jautāja, kāds ir, jo tā ir viena no lietām, ko arī tagad nevis viņi pasaka ciparu, bet tu pasaki savu apmēram, un tad viņi var redzēt, ko viņi, piemēram, no tiem, varbūt kāds, noteikti kāds bija daudz, teiksim, ar lielākiem sasniegumiem kandidāts, bet ja viņai prasības ir tur 3-4 reizes lielākas, viņi, protams, to nevar atļauties, un tad viņi to izsacina un tā salīdzina. Un tad bija tā, ka īstenībā februāra sākumā viņi pateica, ka es esmu vinnējis, bet tad bija, teiksim tā, tādī brīdī man sanāca, man sieva gaidīja mūsu trešo meitiņu, un tad sanāca tāds dēļ ģimenes, man bija jāatsaka, lai gan es biju gatavs, bet bija jāatsaka un jāpasaka, bet mēs izrunājam ar prezidentu, teiksim to, un viņš teica, ka viņš saprot, jo viņš bija līdzīgā situācijā tur vienā brīdī savā dzīvē, un viņš saprot, viņš teica, mēs nekur nesteiksimies, ārāk par māju nepieņemsim lēmumu, ja kaut kas mainās, dod ziņu. Un tad, kad piedzim meitiņu martā, un mēs ar sievu vēl pēc mēneša kaut kādu vairāk apsēdāmies izrunājām, un sapratām, ka varam to visu izdarīt, un ka viņa ir ar mieru, tad beigās sanāca tā, ka nu, zvanījām, aizsūtīja prezidentam tur ziņu, un tad mums bija paldies Kasparam Ciprusam, kurš mums sarīkoja tikšanos Final Four laikā Rīgā. Izrunājām visu, un tad es piekritu. Vai federācijas cilvēki mēģina arī saprast, kas jūs esat par cilvēku tieši? Es domāju, ka viņi noteikti ievāc informāciju.
Viņi noteikti ievāca informāciju no savienības un no viņu avotiem, kā ar ko viņi ir runājuši. Un tur, zin kā, šīs jomās tu neko nevar noslēpt. Un teiksim tā, es zinu, ka pa manīm arī Latvijā ir arī daudz negatīvas, teiksim, atsauksmes un tā, bet es daru savu darbu un tie, kas zin, kā es daru, nu, tie var arī pastāstīt, tā kā es, teiksim, nemēģinu kaut ko izlikties, kāds es neesmu. Vai Igaunijā treneris Kaspars Mainieks kliedz mazāk nekā tas bija? Noteikti, ja tu mani redzētu, teiksim, tur, kā es vadu treniņus un kā es spēles vadu, es noteikti esmu, neteiksim, pa 179 grādiem pamainījis. Jo pirmkārt, tu strādā ar izlasi, nu, teiksim, mums nav daudz profesionālu spēlētāju, bet mums sanāca pirmajā gadā 4 vai 5 profesionālu spēlētāju, 6 pilnīgi amatieris, kas strādā, un tad jaunās kaut kāds. Un tev katram, teiksim, katrai komandai un tā tālāk savam pieejai jābūt. Un šī momentā, nu, tur nav jāiz nekāds bļaut, nu, tur pieprasīt tu no viņām vienkārši, Tev jāsadarbojās. Tad pat laikā, pa daudzām lietām man arī ir mainījušies uzskati, un es arī pats varu tev godīgi pateikt, ka, protams, ka es esmu kaut kādos posmos dzīvē pārāk daudz bļāvis, jā, pārāk daudz presējis, jā, tas jaunās, noteikti es tos pašus rezultātus un varbūt pat labākus varētu mēģināt sasniegt ar mazāku bļaušanu, bet ne mazāku prasību, ne mazākām prasībām. Prasības noteikti nevar, es nemazinātu, bet ar kaut kādu mazāku bļaušanu noteikti. Kad jūs kļuvāt par Igaunijas izlases treneru, jūs teicat tādu frāzi, ka basketbola fanātiķiem valstsvinības galvena trenera amats ir sapņu darbs. Mm-hmm. Kur ir tas kaifs, ja tev ir, tu nezinu, 6 spēles gadā vai cik tur sanāk? Ir tie savu plusi, ir savu mīnus, kā es teicu, es esmu Latvijas valsts patriots. Teiksim, man tas lielākais pagodinājums būtu Latvijas izlases strādāt. Ir tie savu mīnus, piemēram, kā tagad, ka man ļoti patīk vadīt Igaunijas izlases, un tas man arī ir ļoti liels pagodinājums, ka citi, nu, iedomājies citas, teiksim, citas valsts, federācija, vadība ir izvēlējusies tevi, devuši priekšroku tev, nevis savas valsts, tas jau kaut ko liecina, bet pārsvarā viss treneris strādā arī ar klubu sezonā, un tad tas ir pilnīgi savādāk. Es pilnīgi pats jūtu, ka man pietrūks to ikdienas darba ar spēlētājiem un spēlēm un tā tālāk. Tas ir viens no mīnusiem. Tad pat laikā man sanāk, ka man ir jāstrādā un jābūt trenerim. Jā. Tas ir jauns izaicinājums savādāks un arī interesants. Un es domāju, ka man tas palīdz attīstīties kā trenerim un kā cilvēkam. Bet jā, man pietrūkst tās regularitātes. Jā, tad pat laikā viens no iemesliem, kāpēc es aizgāju uz turieni, zināju, ka būs savādāk tas viss, jo es gribēju beidzot veltīt bišķiņu vairāk laika ģimenei, jo es sapratu vienu, ka ja turpināšu tā, kā šeit, ka no rīta līdz vakaram zālē, un man ir sieva ar 3 bērniem, ka vienā brīdī viņu vienkārši var aiziet projām. Jo, nu, es visu laiku veltu citu bērniem, nevis saviem. Un tāpēc tas bija arī viens no iemesliem, kāpēc, jo es savu laiku varu vairāk regulēt tur un veltīt vairāk laika ģimenei. Kas tagad izskatās tā jūsu parastā darba dienā Igaunijā? Ieceļos, apskatos uz sauli, gribu iet uz darbu vai ne? Nē, ir brīži, kad es tiešām, nu, es mazāk laiku pavadu ofisā, bet tā, ok, ir dienas, kad ir jābūt ofisē, jārisina kaut kādas lietas, bet tagad, teiksim tā, es tev varu pateikt nevis dienu, bet nedēļu,
teiksim, tagad ir tā, katru nedēļu mēģinu braukt uz kaut kādu sporta skolu, apmeklēt treniņus, analizēt un izrunāt ar treneriem, kāds tas treniņš ir bijis, kāds ir viņu redzējums, saprast viņus kā cilvēks, kas viņus vispār motivē būt pa treneriem, ja? Kāpēc viņi dara tā, un tad saprast, kā, teiksim, workshopos un mazajos semināros, kā aiznest tās idejas līdz treneriem. Tad, protams, ir ik pa laikam ir tev jākontaktējās ar spēlētājām, lai uzzinātu, kā iet, kurai tur trauma, kurai kaut kāda palīdzība, kas ko vajadzīgs. Tad jāsagatavo viss jauniešu izlasēm, jo mums ir ziemā, tas Baltijas jūras kaus, plus pirms tam nometnes. U14 vecumam ir arī starposmi par 3-4 dienām, tad ar treneriem visi izrunāt to visu, sagatavot tagad pirms vasaras visām izlasēm, kas notiekās, treneru korpusi, kā strādājam, kad nometnes, apskatīt, piemēram, treneru atsūt savus plānu, nevis katram treniņam, bet kā viņi grib strādāt. Un tad to arī to analizēju, jo būsim godīgi, bija problēmas, ka viņi tur bija pieraduši, nu, tādā freestylā bišķi laist un, piemēram, 3 dienas trenēties, 4 atpūsties, izlasē. Jā, un tad pateikt, jā, mēs mēnesi esam trenējušies, bet ja tu saliec kopā, cik tas ir bijis, nu, un tad tās lietas arī izmainīt, kā ir mikrocikls likt kopā un kā vajadzētu. Tad, protams, uz spēlēm man, nu, šogad es esmu apmeklējis vairāk kā 50 spēles, un tagad būs vismaz vēl 20 spēles aprīlī, maijā, play-offi visi, kur tu skaties, vai kuri treneri izmainījuši savu redzējumu, jo mums ir arī kaut kāds palīdzības programmas, ko mēs gribam kā attīstīt trenerus, un nu, tu nedosi trenerim, kurš vispār neņem neko galvā, nu, tu nedosi iespēju. Nu, sorry, nu, no sākuma sāc darīt lietas, ko mēs tev palūdzam, un tad mēs varam tālāk domāt, sūtīt tev uz kaut kādu klīniku vai savādākā veidā, nu, atbalstīt. Tā kā šīs te lietas ir, un pagājušā nedēļa bija bišķiņ tāda mierīgāka, tad es bišķi vairāku laiku paveltīju ģimenei, vai mājās, teiksim, arī bišķiņ atpūtēju, jo es nebiju paņēmis ļoti emocionāli un fiziski smags ir tas posms, kad ir izlašs loks. Jo īpaši es varbūt bišķi pa daudz paņēmu, jo es izlašu loga laikā veids, teiksim, esmu izstrādājis tādu lietu, ka mēs varam dabūt daļu spēlētāju ātrāk, mēs sākam ātrāk darboties. Un tad pēdējās divās dienās, kad ir mājas spēle un pirms mājas spēles, mēs arī veicam to vienu no festivāliem, jā, plus treneru to workshop klīniku. Kur es pats arī piedalos, un tad tev ir ļoti daudz tās lietas, tev jābūt visam perfekts organizētam, bet tas ļoti iztukšo emocionāli un fiziski. Un man sanāca tā, ka es nevarēju paņemt brīvu pēc tam, un tāpēc tas tā arī tagad bišķiņ atpūtos. Bet tā pārsvarā ir darbs ofisā, vairāk tieši organizēšanu, nākamo klīniku veidošanā, jo tas jau nav tā arī, tu neizveido nākamo klīniku dienas laikā. Kādi procesi un tā. Un pēdējā pusotru, divu mēnešu laikā arī es diezgan daudz pats strādāju ar sporta psihologu, jo es gribu kļūt labāks ne tikai kāds cilvēks, bet arī kā, nu, teiksim, pedagogs. Un tas ir ārzemju sporta psihologs, jo Latvijā, man tā liekas, ir viens tikai vai... Jā, ļoti maz. Nu, es nu caur FIBU dabūju vienu, un es pats to finansēju, un tas man izmaksāja daudz, bet tas ir tā vērts, jo ir ļoti daudz interesants idejas, ko es pierakstu un apdomāju, kā tālāk darīt. Tā kā. Tas ir tāds nedēļas posmā, sanāk vismaz pāris spēles, ofisa darbs, treniņu apmeklēšana, no malas analīze, treneru analīze un gatavošanās nākamajiem pasākumiem. Tagad sanāks gatavoties ne tikai vasaras, jo vasarā sanāk vēl smagāks darbs, jo es mēģinu apmeklēt visas izlases jaunatnes, piedalīties treniņu procesu. U14 vispār ir, kur mēs piesaistam
papildus treners, un tad strādājam ne tikai ar jauniešiem, bet arī ar treneru izglītošanu. Tad U14 izlasē vispār skautings, taisīt kā treniņus organizēt uzdevumus, lai nav uz dīkstāves un vispārējais. Tad U16 un U18 ir vairāk aiziet un kādā momentā vienkārši ar treneriem pēc tam parunāties, kā viņi domā, cik daudz mēs varam izspiest no šiem te, ko labāk darīt un tā. Un tad jau analizēt, ko priekš nākotnes vajag, ko nodot informāciju viņu treneriem. Tad sanāk, ka jums tas vasara brīvlaiks nav aktuāls, jā? Tā sanāk, jā, ka mums šogad sākās izlase vispār, U18 izlasēji šogad ir pamainīti datumi un mūsu otrajā divīzijā Eiropas čempis ir pačā jūnija paša beigas, nozīmē, ka jau viss jūnijs. Mums U19 playoffi ir māja pēdējā nedēļa un pēc 4 dienām sākās gatavošanās izlasē, tā kā spēlētājiem nav, man arī nav. Un tad kaut kur jūlijā es mēģināšu atrast vai jūnija vidū kaut kāds pāris dienas atrast brīvs, kurās es varu kaut kur aizbraukt, kaut ko atpūsties, bet jā, tā. Jūs minējat arī to, ka jums ir komunikācija ar to sporta psihologu, vai varētu minēt kādu vienu vai divas lietas, uz kuram viņš tā kā atklāja acīs, ka jūs pats to nepamanījat visu šo gadu laikā, bet tā kā varbūt kaut kas tāds tik acīmredzams, ka pašam pat bija pārsteigums, ka jūs to Zinkā, tādu vienu konkrētu lietu man tagad tev grūti būs pateikt, jo man ir ļoti daudz kas pierakstīts tieši, bet pamatā ir, kā komunicēt, viena no pamatlietām, kā ir komunicēt ar citiem treneriem, jo īpaši tad, kad tu gribi aiznes kaut kādu informāciju viņam, ka, jo īpaši, ja ir tad dažādi, teiksim, dažādi vecumi, un viena no lietām bija noteikti, ka man bija problēma, ka vienā no pēdējiem workshopiem, novembrī, kad mums bija pirmais izlašu lokas, mēs taisījām workshopu un atļāvām treneriem, neteiksim, izteikties, bet gribējām tādu brainstorming taisīt, un mums ir ļoti daudz veco treneru, un viņi sāk tekstus par vecajiem laikiem. Un kā to izmainīt, ir tāda, teiksim, vesela pat sistēma, ka tu noliec, es tagad neatceros tieši tos konkrētos vārdus, bet ir tāds ABCD lietas, ar kurām tu noliec pirms vispār tā workshop sākuma uz tabu, teiksim, uz sienas, ka treneri, mēs strādājam šādi. Ja tu kaut ko gribi man teikt, tu nesāc ar bet, manā laikā vai kaut ko, nē, vai nu tu piekrīti, vai tu gribi, viens no variantiem tu piekrīti, otrs variants ir tu gribi izteikt, teiksim, papildinājumu, vai angliski tu challenge, izaicināt, pat tas nav izaicināt, challenge me ar citu ideju, un nevis, bet daram tā, nē, es gribētu tevi izaicināt un paskatīties uz šo problēmu savādāk. Un ka šādi te, tu vari iegrožot tās lietas, kā aizpeld projām, tad ir pat laikā, ka tu viņu ideju nenoniecini, bet izaicini viņu paskatīties. Un cilvēks atsāk domāt, ok, varbūt tā, jā, labi, bet, teiksim, es tomēr piekritīšu, es palikšu pie savas idejas, tava ideja arī laba. Un šādi te, tās lietas, kā tieši komunicēt un mēģināt viņiem pārliecināt par kaut kādām lietām, apskatīties savādāk. Tā ir tā pamatlieta. Nākamā lieta ir, protams, ja tu gribi, lai citi, teiksim, dara, kā tu vēlies, viņiem jāredz piemērs. Viņiem jāredz piemērs un tev jābūt tam piemēram. Tā kā tā ir viena no lietām, kas ir svarīga, tā kā, bet tur ļoti, ļoti daudz lietas, es saku, par mani pašu arī personiski, kā man attīstīties, un ka man pašam par sevi daudz vairāk ir jādomā, es tagad mēģinu domāt par citiem, kā palīdzēt citiem, atdot sev visu, tad pat laikā man ir jāpadomā un jātīsta sevi, un arī fiziskajā ziņā es esmu bišķi palaidies,
un man vajadzētu savākties un sākt darboties, lai vienkārši es labāk justos, lai būtu pozitīvāks un enerģiskāks. Jā, tā tas ir. Man tas sanāca, ka tieši, kad tas laikam bija pirms 10 gadiem, kad jūs no Kazahstānas atgriezāties uz Liepāju, tā bija man tāda pirmā sezona, kad es sāku tieši pievērsties basketbolam, kad sāku sekot, arī bija Aigara Rutkovska uz tiesnešu skolu gadu. Mm-hmm. Vai tas Kaspars, kas bija tad un tas, kas ir tagad? Nu, es pat neprasīšu, vai tie ir divi dažādi cilvēki, jo nu, jūs jau minējat, ka daudz kas mainījies. Bet kad ir tā lielāka izmainījās līdz ar laiku, kad jūs bija tāds jauns un tagad? Noteikti. Uz daudzām lietām skatos filozofiskāk, ka mēģinu neuzstāt to personiski, un ka tas ego, ka es esmu samazinājis noteikti to, ka kaut ko pierādīt. Nē, es zinu, ko es daru, es darbojos, man ir savs stils, Un es to nedaru, lai pierādītu vai izpatiktu citiem, kas kaut kādā ziņā, ka tu esi jaunāks, tam tev ir jāiziet cauri un kaut kādā veidā, lai saprastu, jo bieži vien, kad tu esi jaunāks, tu gribi sev pierādīt, lai tev kāds noticētu, bet nu, tās uzvaras un tā tālāk, tas nav galvenais. Svarīgākais ir tiešām, ko tu ieliec, kā tu strādā, un tas ceļš ir tas galvenais, nevis tas rezultāts, tas galā tu aizdeji, papriecājies. Nu, teiksim, viens no labākajiem piemēram, kad es sapratu, ka es esmu tiešām izaudzis, tas bija Covid, kad mēs ar 19 vecumu, ar 2001 gadiem, tani U19 vecumā, kad 2000. Gadu bija vecākie, mēs izcīnījām otro vietu, jā, un tur rīdzeni punkts punktā līdz beigām. Nākamajā gadā sākās gads, un mēs ejam, un es saprotu, ka mēs bez variantiem būsim čempioni. Nu, bez variantiem, vienkārši kā tās mietenes spēlē, viss, mēs būsim čempioni. Un tad sākās tas Covid, un gads nepabeidzās. Un vienkārši, es varbūt 10 gadu atpakaļ jau pārdzīvot, nezinu ko, bet es vienkārši, man bija nosacīti, kāds varbūt pārpratīs, man bija pilnīgi vienalga. Jo es zināju, ko es esmu iedevis tām meitenēm, kādu ceļu mēs esam nogājuši, cik daudz viņas ir un tādī basītī kapājušas un tā tālāk. Un pats svarīgākais ir, ka es zinu, kuras, un arī, nu, kuras ies uz to profesionālo un varbūt kuras nē, bet ka viņas tam ir izgājuši cauri un viņam turpmāk dzīvē nosacīt vajadzētu būt daudz vieglāk sasniegt savus mērķus, jo viņas uz viņiem gāja visus šos gadus. Un ja apskatāmies, cik daudz tagad ir palikušas basketbolā, nu, salīdzinājot ar citiem komandām, nu, vai arī kaut ko citu dara, divas pa treneriem tagad, nu, grib, nu, mācās, jā, un strādā jau viena armijā, jā, un kaut ko citu dara cepur nos. Svarīgākais ir, viņām es ceru, ka tas dzīvē palīdzēs daudz vieglāk pārvarēt viņu grūtības. Un tas čempionu tituls, viņas man sirdī vienmēr būs čempions, bet tas nav tas svarīgākais. Ja atgriežoties pie tā laikā pirms tiem 10 gadiem, mm-hmm. Tagad neliekas, ka tā iespēja kļūt par vīriešu komandas galveno treneri varbūt pārāk ātri atnāca, kā nebija vēl tas pieredzes? Nē, zin kā, jā, nu, kā to teikt, jā, tas atnāca ātri. Tādēļ pat laikā ir jāsaprot, ka kaut kur bija labši tas salīdzinājums. Veiks, teiksim, nosacīti veiksme, tas ir īstais laiks un iespēja. Un tu nekad nezini, vai tev būs nākamā iespēja, jo īpaši vīriešu basketbolā. Un man tā iespēja bija, ka sakrita viss kopā ar to Kazahstānu, ka tur sapratu, ka nu, nav viss tik rožaini un tā tālāk, un ka man tur mēģināja varbūt kaut kādā ziņā pačakarēt un beigās
viss sakrita tā, kā ir. Un tas pusgads bija perfekts. Tādā ziņā, lai saprastu, uz ko tev pašam vēl ir jāstrādā. Man tika, teiksim, un zin kā, nu te visi iekšējie tur, ka tu strādā ar cilvēkiem, nu, būsim godīgi, nu, sanāca arī pa naktīm iet uz klubiem vaktēt čaļus, un tad pat laikā čaļiem klubu vadītāji informēja, kurā klubā es esmu, un viņi gāja uz citu klubu. Nu, zikai, tas viss tā crazy, un jā, bija arī kaut kādas savas lietas, ko tur varbūt ne pārāk labi sanāca izdarīt vai nošaut greizi, kaut vai tas pats video ar to ģērbju tīrīšanu, ka uzticējos žurnālistam, kurš pateica, ka ir aprunājies un Džeki piekrituši un nepajautāja Džekiem un beigās sanāca, ka viņš nebija aprunājies vispār ar viņiem. Tā kā, nu, zingā tādas lietas un beigās iznāk, ka, nu, es viņus zem tanku pametu un tā, bet tas viss, zingā, tas kļūdas tev palīdz, tas, ka tu arī skaties spēles un tu sāc domāt un tāds saprast, ka varbūt kāds ir spēlējis uz tām spēlēm joprojām, bet tev nav pierādījumu fizisku, bet tu redzi, cik neadekvāti lēmumi ir pieņemti kaut kā nu, no spēlētājiem, ka tu esi teicis kaut ko citu. Bet, un tas viss tā tev, man palīdzēja attīstīties kā trenerim. Šito arī, ja nemaldos, Kristaps Konstantīnovs tiesnesis par šito pēdējo gadījumu, kas bija Ventspilī meiteņu basketbolā, ka viņam jautāja par tiesnešiem, un viņš minēja to faktu, ka ja veic analīzi par tiem tiesnešiem, kas ir pēc tam tikuši visaugstākajā posmā, lielākā daļa no viņiem ir pieļaujuši nenormāli daudz kļūdu jaunatnē, nu, teiksim, kad viņi ir bijuši jauni, bet viņi ir spējuši pārkāpt un pāri attīstīties un mācīties, un es uzskatu, ka es esmu pieļaujis ļoti daudz kļūdus, bet svarīgi ir, vai tu tā mācies, vai tu vienkārši ietiepies un viss. Jā, un ar tiem tiesnešiem, man liekas, ka jaunātnēs līdzi pat brīžiem ir skarbāk nekā pēc tam, kad tu tiesa tur 15 tūkstoši cilvēku priekšā. Es pilnīgi tam piekrītu, un tas nav normāli. Mums Igaunijā ir tā pati problēma, ļoti smaga problēma, ka mums nav pat, mums ne brīžiem nepietiek augstākajā līmenī tiesnešu, jo tiem jaunatnē tiesnešiem viņi tiek nopresēt tā, ka viņi pēc gada diviem beidz un viņiem nu, negribās vairāk. Nav kas grib to darīt. Un, jā, es tam pilnīgi piekrītu. Jā, es lieliski saprotu šo sajūtu, es arī nevis. Pārdu, ja tiesnēs saprotu, ka nu laikam tomēr ne, laikam. Nu, tas ir tur tā lieta. Un es pats teikšu godīgi, es arī pats neesmu bijis nekāds perfektais piemērs šī ziņā, un tagad es to daudz, daudz mēģinu savādāk skatīties. Un man galvenais arī tagad, teiksim tā, arī tiesnešu jomā, ja tu nedari to speciāli, jo īpaši man sanāca ar Mārtiņu Kozlovski aprunāties, un viņš tur minēja tos faktus par tiesnešiem, piemēram, ka, ja, nu, ka tiesnešiem arī tie procentuāli pieņemtie lēmumi vai nosiltie vai nenosiltie lēmumi, ja tev ir virs 85% pareizu lēmumu spēles laikā, tas jau nozīmē ļoti labi. Tur 9 olimpiskajā spēlēs, tur vienā spēlē labākais variants bija laikam 90 vai 91%. Tas nozīmē no 10 lēmumiem 9 tev ir pareizi, viens tomēr nepareizi. Bet jaunatnē tas var aiziet līdz 65-70%. Tikai, ja? Tas nozīmē, ka ja tev ir spēles laikā kaut kāds 100 reizes kaut kas jāpieņem, tev 30 reizes varbūt nepareiz lēmumu, tas būs ok. Un ja tad vienmēr apskatamies, cik tie vecāki vai nu, pēc, mēs treneri, ļaujam virsotiem tiesnešiem, bet cik mana komanda pieņem nepareiz lēmumus. Tur būs 3-4 reizes vairāk, bet to mēs neievērojam. Nu tā, nolasīt. Jā, bet tiesneši arī saka, ne jau es netrapīju metienu pēdējā minūtē un tā Ne jau es nonācu tajā situācijā, ka pēdējā minūtē tev jāpārtas metiens vai ne? Tam es pilnīgi piekrītu, bet nu, diemžēl, emocijas brīžiem dara ir ņem virsroku. Jums bija tā traka sezona, kad bijat asistents vīru komanda, vārdījat sieviešu komandu un vēl 16.
uz 16 vai 17. Jā, uz 17. Kā vispār iespējams apvienot darbu trīs komandas, vienu no tam atradās Svigace, kas arī tam uz vietu. Jā, jā, jā. Nu, tas bija pāri, teiksim, ka tu dari pāri saviem, teiksim, nevis spēkiem, bet nu, tu uz iekšējām rezervēm strādā. Es to neieteiktu darīt nevienam. Man arī tas pirmais gads, pirmais pusotrs gads pirms Kazahstānas. Tad es biju vīri komandai trešais treners, biju dublieru komandai galvenais treners, biju viena U19 vecuma komanda puišu, plus divas vai trīs meiteņu komandas, jo Līga Aleluja bija dekrētā. Mēs pārņem to. Dēļ tā es toreiz pārdeku šeit. Nosacīti paldies Agrim Galvanovskim, kurš bija galvenais treners vīru komandā un kurš man, teiksim, pamatlietas man bija jāizdar, man bija jāuztais skautings viss un jānodot visu informāciju un tāpēc no kaut kādiem treniņiem, kad bija tur spēles, viņš man palaida. Grūtākais bija savienot ar, teiksim, ar to Rīgas pusi, ar teikt, kas notikās, ar divām komandām strādāt, nu nav problēma. Tas nav problēmas vispār savienot laiku, bet smagākais bija, ka tev bija jābrauk ar tur un jādara tās lietas. Un beigās sanāca tā, ka arī nu, klubam bija tanī pēdējā gadā jau finansiālas problēmas un tā tālāk viss. Un tad sanāca, ka man arī pateica paldies, bet man turpināja maksāt algu parādu, kas man bija sakrājies klubā. Un tad tas bišķiņ vieglāk pašs pēdējā mēnesis bija, ja? Jo, nu, bijušais direktors saprat, nu, vai nu uztaisīs lielāku parādu, vai labāk tad, nu, pateikt paldies, un tas noņēma slogu kaut kādā ziņā no manīm, un turpināja vienkārši izmaksāt parādu laukā, tā kā, tas tā, bet, nu, jā, tas bija smagi, un tagad es to, nezinu, vai es gribētu atkārstot. Jums tā pārējai no vīru basketbola uz meiteņu basketbola, tieši jau profesionālajā ziņa, kad ar profesionālu komandu strādāt, bija apzināta vai vienkārši nu tā trāpajāties, teiksim tā meklējot treneri, mums ir Kaspars, iecams viņu paskatīsimies, kas notieks. Vai tā kā jūs arī pats izteicat to vēl strādāt ar sievišu komandu? Zinkā, nu, es neteiksim, kā pareizi teikt, es mēģinu arī saprast bišķiņ, es neteikšu, ka es esmu aprēķinātais, nē, es esmu aprēķinātais un arī nedaudz egoists, lai es gribu kaut ko sasniegt, kur es redzu un, teiksim, būsim godīgi arī vīriešu, teiksim, profesionālajā sportā, profesionālajās komandās, daudz tur saka, kāpēc tas neiet treners tur strādāt, viņš tur jaunatnē daudz ir izaudzinājis un tā. Daudz treneri negrib to darīt, tāpēc, ka tas nav patstāvīgs darbs, tu var zaudēt darbu jebkurā momentā. Un daudz izdevīgāk, jo īpaši Rīgā ir strādāt ar jaunatni, tu tur vari, būsim godīgi, pat nopelnīt vairāk. Pat nopelnīt vairāk, ja tu skaties 12 mēnešu termiņā un ar nometnēm un tā. Un atbild, nu, nosacīti atbildības līmenis, ja tu strādā ar jaunatni, būtu jābūt daudz lielākam, bet pa lielam, jā, tev nav tāda spiediena, kā tur. Tev var prezidents nākt vai direktors vai kāds sponsoriem kaut ko sākt mēģināt, bet, nu, tas ir tā, kā tu nosaki robežu. Man bija iespēja palikties vīriešu pusē pēc vecā kluba bankrota un jaunā, kad izveidojās kā otrajiem treneriem. Bet es zināju, ka es gribu, es ar tā meitenēm biju strādājis gandrīz 7 gadus, un tas bija nākamais posms, un man bija iespēja, ka es varu pats noteikt, kā es gribu strādāt un kā es redzu. Un ar sieviešu basketbolu es zināju tos plus mīnus, un man bija iespējas, un es ticēju, ka es varu iespējams pat tikt tālāk nekā vīriešu basketbolā. Kāpēc? Arī tāpēc, ka vīriešu basketbolā ļoti daudz izsaka arī sieviešu basketbolā, bet kontakti un vispārējais.
tu vari strādāt, cik labi gribi, bet beigās tu vari netikt pie vārda. Un šeit atkal sieviešu basketbolā, ja tu strādā labi, nu, diemžēl nav tik daudz to treneri, kas strādā tiešām. Nu, ir daudz, kas dara labu darbu, bet iet uz nākamo posmu, mēģināt arī profesionālajā līmenī turēties un tur darīt to. Un tur jau ir riskanti. Un tāpēc es pieņemu tādu lēmumu, ka jā, ejam tur. Kas jums, palīdz atmiņa visvairāk par to posmu, kad jūs kļuvāt tieši par sieviešu komandas galveno treneri, cik jūs tur gadus nostrādājat? Varbūt kāda spilgta spēle vai kāda spēlētājs progresa, no kuras jūs to negaidījat? Viena no spilgākajām, nu vispār tā, tas nav tikai, kad es kļuvu par sieviešu klubu, bet strādājot ar sievietēm, un pušiem ir ļoti liela ir atšķirība, jo psiholoģiskajā ziņā, ja puši savā starpā tur kaut ko nesadalīs, izkausies un būs miers, ja, vai tur nu, treniņi, teiksim, treniņu laikā vienkārši izlādēsies, tad meitenes un sievietes, viņas daudz vairāk tieši psiholoģiski māk iznīcināt otru cilvēku, viņas ļoti to nu, piekaupi, un tā bija viena no lielākajām cīņām jaunatnē, arī sieviešu komandā, lai šīs te darbības nenotiktos aprunāšanas intrigas un vienkārši psiholoģiska, teiksim, tā bija tāda ar lieta, ar ko bija jāstrādā daudz, bet es domāju, ka diezgan labi sanāca, un teiksim tā, kā es uzsveru, es labāk izmetīšu līderu no komandas, nekā atļaušu iznīcināt pārējo komandu. Tāpēc arī ne visām dāmām pie maniem bija viegli. Un kas palikās atmiņā? Ne. Man ļoti patikās, es izbaudīju to, ka bieži vien daudz lietas, ko es tagad arī, nevis daudz lietas, bet lietas, ko es mēģināju Igaunijas izlasē, neiet cauri, jo mēs viens otru vēl nesaprotam tik labi, kā šeit to es ar daļu meitenēm strādājis labu laiku, un viņas jau tev var teikt no pusvārda. Tu vienkārši apskaties uz viņu, viņai parādīja vienkārši ar acīm, un viņas jau saprata tās lietas un tā. Protams, ja salīdzinu ar pušu komandu, tad, piemēram, meiteņu, teiksim, visi tie apsveikumi, pārsteigumi kaut kādās dzimšanas dienās vai kā, ir daudz savādāk un daudz tādu mīļāk un tā, tādā ziņā. Tā kā. Un tas arī, ka mēs piedalījāmies armijas konkursā, kur Latvijas armija bija izsludinājusi konkursu, tur kapelēns, kurš ir rekordis atpumpēšanās, viņš tur parādīja, ko jāizdara, un tad mēs kā komanda, bet tā bija vēl jauniešu komanda meiteņa, atpumpējāmies un vinnējām Latvijas armijas konkursu, un pēc tam bija iespēja braukt uz Ādažiem, braukt ar bruņu transportieri, bet tā kā mēs bijām Liepājā, tad viņi piedāvāja tur uz kuģiem atnākt un iziet cauri visam. Tā kā. Tas bija tāds tiešām pozitīvās lietas, kas man ļoti patikās. Protams, nometnes jaunajām, kaut kādu pārgājienu, ko mēs darījām. Lielajā basītī tā spēles, jā, bija uzvars un tā, bet galvenais, kā viņas kapāja. Viņas ēda zemi, visi zināja, ka nākot ar Liepāju būs smagi, lai arī varbūt mums nebija tā talentīgākā komanda un visi, bet viņas ēda zemi un visi baidījās no tā. Jo daudzi teica, jā, mēs esam pārāk agresīvi un tā, nē, bet mūsdienu basketbols ir agresīvs un viņas spēlē mūsdienu basketbolu. Un daudzas no tām meitenēm, kas spēlēja, viņas pārsniedza savu līmeni, nekā nu, būtu spēlējušas kaut kur citur. Un varbūt tā brīžiem arī bija problēma, ka viņu ekspektācijas beigās bija. Bet es tagad esmu te, kāpēc man nedod vēl vairāk, bet kā, tu jau esi tur, kur tu nebūtu bijusi. Un tu jau dari maksimumu, bet viņām bija tāds iekšā, ka viņas grib vēl, nu daļa. Ja? Un tas bija tā arī patīkami. Tā ir paša laika dažiem meitenēm tas arī palīdzēja pēc tam kaut kur ārzemēs, vai no TTT vai no ārzemēs? Nu jā, nu, zin kā, tu nevar visu,
nekad visas nekļūst profesionāls, bet ja mēs apskatāmies, cik ir palikuši basketbolā tagad, tāpat Daniela, jā, Raivita nebija pie mūsu sākumā, bet nu, Raivita ir palikusi. Labi, Paula aizgāja uz Rīgu, par Paulu būtu īpaši tās, jā, bet viņa arī ir palikusi basketbolā. Katrīna Trankala, jā, TTT ārzemēs un tagad Spānijā arī Ketī Vihman Vācijā. Super, ja viņai vēl tā mugura nebūtu problemātiska, viņu vispār līnu lociniec, jā, Amerika pēc pusotra gada saprata, ka nu, tas nav, un tagad turpina Klaipēdā LCC, kas ir, var teikt, Amerikas augstskola šeit pat, un dabūs izglītību un spēlē labā līmenī. Nu, paskaita, cik spēlētājs ir palikuši no tādā. Tā kā, un jā, citas, kas ir, es saku, nu, kas pa treneriem strādā, tāpat Paula pa treneri, Katrīna Bula pa treneri, un sporta akadēmijā mācās Enī Meļķeņam un armijā, jā, ir cepur nost mūsu menedžere, Vanes Ziemel, RSU mācās un par ārstu, tā kā, un cepur nostām visām meitenēm. Kas iet tālāk, vai nav basītī, vai nē? Vai tajā laikā, kad strādājot nav palikusi, nevēlu nožēlu par to, ka nav izdevies te pieveikt? Protams, ka vienmēr ir gribējies un būtu nepareicies nākt ar nolemtības sajūtu, jo īpaši pēdējā gadā man bija pilnīgi ticīgi, ka mēs to varam izdarīt, jo īpaši pēc tā pusfināla ar LLU, ko mēs paņēmām, kad pēc spēles sezonā un pirms sezonā mēs bijām zaudējuši, nevienreiz nebija uzvarējuši. Man bija pilnīgi ticība, ka varam, un vienam brīdim gāja, bet nu, tāpat kā šajos finālos Gunta Baško vienkārši izdarīja to, ko vajadzēja izdarīt. Teiksim, pieredzējušiem spēlētājiem. Jā, kaut kādā brīdī varbūt paši spēlētājs atkal jaunās bišķiņi varbūt nenoticēja, bet es domāju, ka tas viņām tikai nāk par labu nākotnē un ir tā kā ir, tas jau nekas nav vēl beidzies, nezinu, kā nākotnē var attīstīties viss. Dzirds Splīta nesam viesojies LBS podcasta 2+1, un viņš tur stāstīja, ka nu, viņš pabeidz tur absolvē augstu skolu, un tad jūs viņam piezvanījāt pajautājāt. Ko plānu darīt, tā tālāk, un tad, ka, principā, jūs bijat tas cilvēks, kurš viņu pievērst tajai trenēšanai, jo viņš arī tiesāja, ko jūs tādu saskatījāt viņam, kā, nu, tā kā, caur jums viņam tā iespēja tika piedāvāt? Viņam ļoti stabila psihe ir, viņš kā tiesnesis arī, viņš ļoti pozitīvs, stabils ir, un piemēram, es neuzskatu, ka es būtu kaut ko tādu izdarījis, labā vienkārši, un viņš bija ļoti labi, viņš bija labs tiesnesis, jā, un tad pat laikā mums vajag šitien jaunos treners un visu, un tad, kad viņš vēl mācījās, viņš to visu nevarēja apvienot, jā, bet viņā ir dotības, jo viņš ir, teiksim, jauns, daudz pozitīvāks kā es jauna, teiksim, nevis pozitīvāks, bet pareizi pateikt. Es arī biju pozitīvs, kad es biju viņu vecumā, bet viņš ir daudz mierīgāks. Un es pateikšu godīgi to, ko es redzēju pirmajos gados. Es uzskatu, ka viņš ir daudz labāks treneris, kā es biju viņa vecumā. Jo viņam, paldies Dievam, ir tie pozitīvie piemēri. Tas pats Arturs Visots Skrubens tur visa apkārt, kas, un viņš ir ņēmis to vērā, viņš nav iedomīgs. Un bērniem viņš patīk tā kā cepur nos cilvēkam un ļoti strādīgs. Ļoti atbildīgs strādīgs cilvēks, tā kā tā tik turpināt, jo nerunāsim sīkāk, bet viņš dzīvē ir izgājis daudz smagiem posmiem savā dzīvē, un tas viņu ir tikai nostiprinājis. Es viņam novēlu tikai vislabāko, es ticu, ka viņš var sasniegt daudz ko. Vai jūs prāt, tādi smagi pārbaudījumi dzīve ir
nepieciešami, lai tā kā norādītu raksturu, vai to var izdarīt arī, nu, teiksim, tā mākslīgos kaut kādos apstākļos? Tāds pats jautājums kā Kristianai Petermanai. Jā. Tas palīdz, tas noteikti palīdz, var palīdzēt. Tas tev var gan salauz, gan palīdzēt pozitīvā veidā. Man noteikti tas ir palīdzējis dzīvē. Tanī pat laikā tās ir tās lietas, ko, teiksim, arī treners un vecāki var radīt saviem bērniem, nu, ka neiedot visu viegli. Un, piemēram, pie maniem arī daudzi, piemēram, varbūt vecāki vai bērni, teiksim, nevis nesaprata, bet mēģināja atrast attaisnojumu lietām, ko nedarīja, jo es spiedu uz maksimumu, kas nebija uzvarētas spēles, bet ka spēlētājs, ka bērns atdod sev maksimumu tam, ko viņš dara, jo ja tu nāc, tu dari uz maksimumu, nevis atnāc vienkārši kā ļavu nolaist. Un daudzi, teiksim, un jā, zin kā daudz saka, ka pret visiem jāizturās vienādi, bet nu, ir lietas, ko tu vari prasīt no laba spēlētāja un ko tu nevari paprasīt no spēlētāja, kurš nekad nebūs tāda talanta līmenī un tā. Un tev jāsaprot, kur ir tas maksimums vienam, kur maksimums ir otram. Un tad pat laikā ir skaidrojošais un tev ir jāprasa un teiksim tā, bieži vien arī tie līderi, viņi nav pieraduši strādāt, jo viņu talants ir devis iespēju vienkārši to izdarīt ar pusspēku. Piemērs, man bija jāizšķir, viņas pašas zina, kuras tās ir, man bija treniņos jāizšķir divas meitenes, es viņām vienā brīdī vairāk neļauju būt kopā, piemēram, bija darbs pa diviem, jā, pa pāriem, jo viņas bija labākās draudzenes, un vienai tas talanta līmenis un tās spējas ir daudz augstākas kā otrai. Un beigās sanāk, ka tā labākā taupa un nestrādā uz maksimumu, lai tā varētu kaut ko izdarīt. Tad pat laikā tā otra nespēja sniegt to maksimumu, ko tai labākajai vajag. Un beigās nav ieguvēja neviena. Ja? It kā labi pavad laiku, bet beigās tas ietekmē abas un visu komandu. Un teiksim, tevi ir jāprot, nu, es uzskatu, ka nu, tāda talantīgāka nu, spēlētāja, kurš var tu redzi, ka viņš var kaut ko sasniegt. Nu, es prasīšu daudz vairāk, bet es arī viņam skaidrošu un arī pārējiem paskaidrošu, kāpēc tā ir. Bet ne visi to spēja pieņemt un teiksim, apvainojās vai sāk, ka man presē, man piesienās vairāk. Nē, vienkārši tu vari daudz vairāk, bet jautājums, vai tu to gribi vai negribi. Un to parāda tikai laiks beigās, kur tu paliec ar to. Vai tu tiešām izvēlies vieglāko ceļu aizēji kaut kur projām, un varbūt tas ir labi pareizāk, un tu sasniedz vairāk, vai arī tu beigās esi tur, kur tu esi. Un tā kā to var radīt mākslīgi. Es uzskatu, ka to var radīt mākslīgi, un brīžiem tas ir jādara. Nevar visu laiku turēt zem spiedienu, jā, bet jā. Un spēlētājiem kaut kāda ziņa, tad arī varbūt nu, tā kā jāsaprot, ka ja treneris tā kā lielāku uzmanību pievērš, tad viņš tevi tieši redz kaut ko, viņš grib piekasīties. Būtu tā kā slikta, ka viņš vispār tev neko neteiktu, tad tas nozīmē laikam kā no viss. Un zinat, tu perfekti pateici, un īstenībā, ja mans dāmas vai Džeki būs godīgi, un tu viņiem pajautās, vai tā ir, ka tu pateici ar maniem vārdiem, ko... ka ja tu vari, es no tevi prasīšu vairāk, un ja es neprasu vairāk, un es tevi ignorēju, tu saproti, ka nu, tad ir sūdi. Tās lietas es esmu teicis regulāri, bet jautājums ir arī, cik spēlētāji paša ego, un arī, teiksim, vecāku, nu, jā, es esmu līdz pumpēties, es esmu jā, bļāvis virsū, jā, un brīžiem tā bļaušana un kaut kāda lieta darīšana ir bijusi ne, un to es ar viņām esmu teicis, arī komandai to var pajautāt spēlētājiem, ka es mēģinu dabūt ārā viņu no komforta zonas kaut kādā veidā, un ja es pat gaidu, ka es arī to teicu, ka dāmas, ja jūs uzskatāt, ka ir nepareizi, es gribu, ka jūs nostājieties visus pret manību.
Un jūs parādāt, ka jūs esat komanda un visus pret manīm. Tā kā, nu, šitādas lietas, jā, bet brīžiem noteikti es esmu par daudz bļāvs un tā. Jā, es godīgi varu teikt, ka nevis godīgi teikt, bet ir bijušas situācijas, ka es esmu uzbļāvis kādu nepatīkamāku vārdu, bet, piemēram, arī es nevienu neesmu saucis vienkārši pat ciru, bet beidz uzvesties kā cirus. Es arī esmu izskaidrojis, piemēram, ka cirus ir ļoti labs, teiksim, instruments, bet problēma ir, ka viņš iet tikai taisni un skalda, ja? Bet ir, šeit ir varianti, ka tev ir jāapiet kaut kāds lietas, un teiksim, tāpat labāk, ka pa kosmonautiem esmu saucis. Un kosmonauts kosmosā, ja, tu izplatījumā vienkārši peldi kaut kur, nesaprotot, kas notiekās un tā. Un ja, bet nu, tas kā, kurš uztver, kāds pats saka, nē, viņš man nosauc pa ciru, es esmu cirus un tā tālāk. Nē, ieklausies vārdos vai, piemēram, jā, viņš tikai mani presē tur, un vecāk arī, jā, manai meitai tur bļauj virsū un tā tālāk, bet kad tu pēc tam skaties video un tu sāc skaitīt nu, tās lietas, ko tu esi citam aizrādījis un tā, katrs jau redz tikai to, kas pret viņu ir, jā. Nevis pret to, kas, kā ir kopumā, jā. Un tās emocijas bieži vien, jā, noteikti es esmu varējis daudz mierīgāk to darīt un varbūt tad viņi uztvertu daudz tā pozitīvāk tās lietas. Tāpēc es sāku, no pēdējos pāris gados es esmu daudz mainījis to savu redzējumu. Un tagad, kad man ir jāapmāca treneri, es viņiem arī stāstu to savus negatīvos piemērus, lai viņi neveic tādas pašas kļūdas kā es, lai viņi redz, ka es neesmu perfekts. Un tāpēc man ir daudz vieglāk varbūt izstāstīt to, ka nu, es esmu gājis tam cauri un es esmu pieļāvis kļūdas. Tā nav bieža parādība, ka treneri publiski var atzīt savas kļūdas, bet es jūs šai ziņā esat pozitīvs piemērs, ka pieņems mērķi pēc 16, jūs teicat, ka pārāk nopresēt tas lietas. Jā. Tālāk. No kurienes jums tas ir, jo, nu, tā kā, kā jau teicu, treneri ļoti negrībīgi, ir īpaši ir sāpnes ar žurnalistiem atzīt, ka, nu, jā, tur bija kļūda, tur varbūt varēja kaut ko savādāk izdarīt. Kurienes man tas ir, kaut kādā momentā varbūt, nē, nu, vienkārši, es esmu tāds, kāds es esmu, un es nemēģinu, nu, slēpties un, Es uzskatu, ka atzīstot savus kļūdus, jo man savā dzīvē arī sanāca, es uzskatu, ka katram cilvēkam kaut kādā momentā ir ļoti vērtīgi parunāties ar psihologu vai psihoterapeitu. Vienkārši, lai jūs sevi no malas apskatītos, lai saprastu kaut kādas lietas, ko tu varbūt negribi atzīt. Un kaut kādā dzīves periodā man bijusi tā iespēja ir. Un pēc tam es sāku skatīties bišu lietām bišu savādāk. Protams, es neesmu spējis pārvarēt visas tās lietas. To pašu bļaušanu, to agresīvo, jā, un visu uzreiz. Bet man ir jāmāk atskatīties uz sevīm, jā. U16 bija viens, U17, kad man pēc tam pēc U17, kad mēs pasaules čempiju izcīnījām 8. vietu, labākais rādītājs Latvijas, teiksim, vēsturē. Un pēc tam nākamajā gadā neiedēva izles, un es tur, nu, sacēlu trats un apvainojos un tā. Kad man pēc tam pateica, ka kāpēc, ka es biju vēl agresīvāks, jā, tur kaut kādos momentos un pārāk aizķēja meitenes, ka tu par to padomā, jā, un sanāca, ka es vairāk apvainojos par to, ka, ej, veči, kur jūs bijāt laicīgi, kāpēc jūs man to tad nepateicāt, kad varēja kaut ko vērst par labu, un es uzskatu, ka tā ir viena no lietām arī tagad, ko būtu ļoti pozitīvi, ja būtu, viens konkrēts, nevis treneri komisija veseli, bet viens konkrēts cilvēks, kurš analizētu jau kaut kā izlašu treneri, jaunatnes izlašu treneri darbu un pateiktu laicīgi, jo tam pašam Andrim Šteļmaham, ja tagad grib, teiksim, es neatbalstu to, ko viņš izdarīja, ja, bet man ļoti riebjās šī kancela kultūra, ka tagad uztaisīja visu, ka tas ir drausmīgākais, kas var būt. Un ka beigās tur tie cilvēki, kas komentēja, retvītoja un tā tālāk, viņi paši ir tāds lietas darījuši. Bet, ja laicīgi tiktu strādāts uz šīm lietām un attīstīts, arī es būtu pieļaus mazāk kļūdu. Un tāpēc es mēģinu to mācīties un stāstīt tos piemērus arī ar meitenēm par dzīvi, kad mēs runājām. Nu,
basketbolu un jaunatnu meitenēm. Nu, nu, kat, nu, teiksim, par privāto laiku un tā, nu, katrs var tur iedzert un tā tālāk, nu, pamēģināt, jā. Bet jautājums ir, vai tu to padari par regulāru un nākamā lieta ir, vai tu to esi, teiksim, atvaino, nu, tik atsaldēts, ka tu nemāk to noslēpt un, un, un visi to redz un, un, un vēl Instagramā tiek izlikti storiji un tu ar to priecājies un tu to rādi citiem. Vai tu to izdari tā, ka neviens neuzina, jā? Tas arī ir jāmāk. Tas tā patās, kā tagad mūsdienās izglītība. Nav, nav jāmācās iekalt no galas. Tev ir jāmācās atrast, kur to iemāk, nu, atbildi vai, vai kā atrast risinājumu. Un tā patās, nu, ar manīm, nu, nu, es attīstos un es uzskatu, ka treneriem būtu daudz pozitīvāk, ja būtu tāda lieta, ka ar viņiem tā regulāri strādāt un, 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 un tā. Man tas pietrūka, man sanāca pašam iziet daudz skarbāk tam visam cauri, bet tā ir mācība. Kristīna Pedermāna, par jums teica, ka Kaspars varēja pamatot katru sīkumu, katru soli. Tas ir iedzimts vai arī, arī tā kā... Mat, nē, tas nav iedzimts nekādā gadījumā. Tas ir tas, kam es esmu izgājis cauri. Man ir paveicies jaunatnes vecumā. Man bija 8-9 treneri, jo tad bija tie 90. Gadi, kad mainījās viss. Tur Valters skola, tur nobankrotē, tur Krištapāna skola un tā tālāk. Treneri mainījās, tur kādam bija problēmas ar alkoholu un tā. Man bija tie pozitīvie, negatīvie piemēri, iespējas visas redzēt, salīdzināt. Kas bieži vien tagad trūks kādam. Kāds ir izgājis ar vienu treneri cauri visam posmam un viņam vispār nav ar ko salīdzināt. Un pēc tam arī studentu laiku posmos un tā tālāk man bija iespējas, nu, salīdzināt ar citiem treneriem. Un visi semināri klaus, teiksim, ļoti daudz klausīt semināri, apmeklēti kaut kādi nometnes treneriem, runāts ar treneriem, ievākt informāciju. Tas ir devis to redzējumu. Un, un, un viena no lietām, ko es vienmēr ar saviem spēlētājiem uzsvēris arī jaunatnē, lai nebaidās uzdot jautājumus, jo, ja jūs man uzdodat jautājumu par, piemēram, šo uzdevumu, un es nespēju atbildēt, kāpēc mēs to darām, bet vienkārši pasaku, ne, tāpēc, ka es to gribu, vai, nu, ka, nu teiksim, godīgi ir daļa treneru, tā arī pilda tos treniņus, es nesaku, ka visi, bet daļa treneru tā dara, atnāk, o, davai iemet bumbu iekšā, un davai tagad ņemam spēlējam kaut ko. Ja es nespēju atbildēt, tas nozīmē, ka es neesmu sagatavojies treniņam. Un, un, un tāpēc es mēģināju pieiet tam visam, nu, teiksim, tā, pa punktiem, lai es varu atbildēt spēlētājiem, jo, jo spēlētāji paliek daudz, kādreiz varēja dzīt vienkārši. Nu, manā laikā vienkārši tev ielika un tu dzēt. Man, es atceros, nu, mēs tur skrējām laukumus, 8 laukumus, 40 sekundes, tur neiekļāvās, izvēmies un skrēja atkal. Man reāli bija, es izvēmos pats sasolusti un skrēja atkal. Cik reiz, kāpēc tas ir jādara un no kā jēg. Tas ir tas, ko es gribētu, lai spēlētāji saprot, jo ja viņi sapratīs, kāpēc viņi to dara, viņi var tam nopiet daudz nopietnāk. Vai mēs visu darījām perfekti? Es neticu. Es domāju, ka varēja mēģināt no viņiem dabūt vēl vairāk laukā, lai viņi tiešām domā līdz, kāpēc to dara. Tā kā, bet, nu, daudz baidījās varbūt uzdot tos jautājumus, lai neizskatītos muļķīgi, tāpēc jādomā, kā to turpmāk vēl vairāk attīstīt. Bet gadījās arī, ka pajautā, jā, treneri? Jā, protams, bija jautājumi, un citreiz bija tāds viņa treneri, kāpēc mēs šito darām, ka tu zini, ka mēģina uzķert tevi, un tas ir ļoti labi, tas tev tādā formā uztur, tas ir ļoti svarīgi. Un tādī brīdī nenoraut to ar kaut kādu asu atbildi, ka, ej, nē, tāpēc, ka, nu, nē, izskaidrot un tā tālāk, jā. Es esmu uzbļāvs un tā tālāk, ka treniņā es redzu, ka nav attieksmes un tā tālāk, bet šos te jautājumus, jā. Pēc tādu lietu, ka, nu, dažas lietas jau par mani stāsta, kas ir tas trakākais, kas ir dzirdēts par sevi, nu, tā kā, Nē, nu, nē, vienkārši tas, ka noteikti, ka manas komandas nespēlē basketbolu, bet kaujās un, un, un kas pārāk agresīvi, kas savainot pretinieks un tā tālāk, ka es tur viņus pazemoju un tā. Un, bet, zin, pirmais, nu, mums ļoti daudz, teiksim, nevis ļoti daudz, bet
ir kaut kāds daļa veco treneri, kas ir aizsēdējušies tanīs laikos, kad sieviešu basketbola bija nu, skaistas izspēles un tur, teiksim, bez kontakta un tā, jā, Uļjana Simjonova vienīgā, kur dabūja kontakts un ne tikai kontakts, bet pat rada tā viņai durstī mugurās pārējais tur skaisti spēlē. Nē, mūsdienu basketbols ir ļoti agresīvs un mūsdienās meitenes spēlē, var spēlēt ļoti agresīvi un tas ir tas, uz ko es spiedu arī jaunatnē un lek līdaciņās pakaļ bumbām un tika pat man izlase spēlēt, jaunatnes izlase spēlētājs ņēma leca līdaciņās un tad bija tā, redz, kā mūsu trīs zvaigznes tā var apkaunot un tā, atvainojot volejbolā, visu laiku leca pakaļ bumbām un līdaciņās, ja? Bet problēma ir tāda, ka basketbolā neviens to nemāca pareizi un es gāju cauri tam mācīt, jo pirmajā reizē bija meitenes, kas vienkārši uz ceļiem krita zemē, ja? Un pēc tam jau meitenes paši jau pie tā pierada un par to apvainošanu arī, nu, kāpēc viņam tur jāpumpējās un tā, nu, tas bija vairāk ar to domu, ka ja tu neizdari savu lietu, ko tu zini, ka tev ir jāizdara uz uzbrukumā vai aizsardzībā, tev būs jāatstrādā papildus. Un šitas ir, nu, tu negribēji darīt, lūdzu, tev jādara papildus, jo pārējiem tāpat būs jādara tas papildus uz laukumu. Un tas tika arī viņam skaidrots, kāpēc tas tiek darīts. Vai pāršāvu svītru, piemēram, kaut kādu skaitu, ko bija jādara noteikti, vajadzēja būt kreatīvākam, darīt dažādākas lietas, kas varbūt attīsta viņu fizisko vēl labāk. Ja? To es noteikti turpmāk darītu savādāk, bet es turpinātu tās pašas lietas, jo tas nav, bet, zin kā, nu, tas ir, kā tu vecāks arī mājās, jā, viņš, ja tu sāc tur aprunāt treneru un ka treners tur nedarīja nepareizi un tā tālāk, protams, nu, bet tu atnāc aprunājies, noskaidro, kāpēc tā teikt darīts, tu vari uzskatīt savādāk, tu vari bērnu paņemt uz citu komandu, jā, vai trenēt pats, bet ja tas, ja tev treners nevar atbildēt, kāpēc viņš tas darīja, jā, tad kaut kas nav kārtībā, bet es nekad neesmu darījis to, lai kādu no viņām pazemot vai aizvainotu. Bet, lai viņas saprastu, ka katrai rīcībai ir kaut kādas sekas un ka kaut kas ir jādara, teiksim, tu vari kļūdīties, bet tad atstrādā. Nevis tu nokļūdies, un, nu, meitenēm, diemžēl, tā ir viena no lielākām problēma, nokļūdies un nolaižu galu necīnīšos. Atvainu, bet pārējām četrām tur ir jācīnās un beigās vēl citām jācīnās. Nu, tad tu nāc malā un dari papildus lietu, jā. Tāpatās, nu, ka vienā brīdī es saprotu, ka viņas pārāk daudz nedomā līdzi, tad, kad viņas nokļūdījās, viņas nāc malā un minēja krustvārdu mīklus. Bet nevis tā, ka tu mini krustvārdu mīklu un viss, nē, tu atmini noteiktu vārdu skaitu un tu ej atpakaļ. Un kas man ļoti patikās, ka dažām no viņām sāka, viņas, piemēram, es vienai biju pateicis, vienā spēlē 8 vārdus tev jāatmina. Pirmajā spēlē bija pats jautrākais, ka tad, kad es tās krustvārdu mīklas katrai bija savu grāmatiņu ar zīmuļiem, pirmajā spēlē es vienai pasaku 8, tur 5 vārdus. Viņa nonāk malā un spēles beigām neatmina. Jo spēlētājs nespēja aizdomāties, ka tev ir vesela grāmatiņa, ka tev nav pirmajā krustvārdu mīklā jāmēģina atminēt 5 vārdu, bet tu vari izmantot visu grāmatiņu. Pēc tam jau viņas pašas izdomāja, ka jā. Un pēdējais līmenis jau bija tāds, ka viena no spēlētājiem, kur man nokaitināja, un es viņai pateicu, tu neizdarīji to 10 vārdi. Bet viņi zināja, ka viņas atmina, viņas iet atpakaļ uz laukumu. Nu, jo mēs ļoti agresīvi asi spēlējām ātri, un viņām bija jāmainās regulāri. Un viņi man pēc minūtes, treneri, re, kur ir? Un es tā, kā? Re, kur? Un es tagad sāku vērt vaļā grāmatiņu, un viņa visu grāmatiņu ar super tādu, tikko redzamiem, visu ir atminējusi. Un vienkārši tad tos 10 vārdus ievilka, nu tā stingrāk. Cepur nost, ko tu vari pārmest? Spēlētājs ir darījis mājās, lai, jo zini, ka tiks uz laukumu atpakaļ. Nu viss, nu tādas lietas es esmu darījis, un citiem no malas varbūt izskatās, ka tas nezinu, kas ir drausmīgs un aizvaino, bet... Es to viņām skaidroju savādāk, un kuras saprata, cepur nos, kuras nē, nu, diemžēl tagad. Ja jums tas grafiks jau daudz gadus ir diezgan saspringts, kā jūs vispār atpūšāties un cik bieži sanāk to darīt?
Nu, pēdējos pāris gadus, diemžēl, nav sanācis atpūsties tas, nu, teiksim, tāpēc, ka arī ģimene prasa vairāk laika. Bet mēs vieno lietām, kas man ļoti patīk bernātos, Ievas mammai ir māja, kur šašliks pacept un grilē, tas ir mana relaksācija. Tad vēl viena lieta ir makšķerēšana, bet tā visvairāk, kas man palīdzēja atpūsties, bija surfošana. Arī Liepājā, teiksim, vēdru laikā gāja iekšā un surfoju, kad bija 25 metru sekundē, 30 metru bija tāds, ka bija jāvelk ūdens brīles, jo tu nevarēji sādāk acis atvērt vaļā, jo lietas sitās acī. Un vienkārši, arī bušana tas ļoti relaksē un arī baseinā vienkārši peldēšanā relaksē, bet to es jūtu, ka es esmu palaidies ļoti, un tagad es mēģinu atrast to laiku, jo man ir svarīgi, zin kā, nevis aiziet uz pilnu baseinu un tur ar visiem kopā, man patīk vienam, un tad tagad Tallinā es mēģinu atrast, kur tiešām, jo tur ir baseini aizņemti, tiešām Liepājā te varēja atrast tos laiks. Jā. Tur akal ir aizņemti un man jāatrod tie īstie laiki, bet nu, es jūtu, ka es esmu bišķiņ pa maz to sācis darīt un tam ir jāvēlt vairāk laiks sev. Tā kā tās trīs lietas – makšķerēšana, grillēšana un surfošana, peldēšana. Jā, un sarunas noslēgumā arī tāds filozofisks jautājums. Vai kaut kur redzat sevi konkrētā vieta, pieņemsim, pēc 5 vai pēc 10 gadiem, varbūt citā kontinentā kaut kur? Nu, jūs minējat Latvijas izlases, jā, bet ir arī kādi citi mērķi, tieši sportiskie? Viena no lietām, nu, es arī skatos tā, ka lai varētu papildus ģimeni varbūt nodrošināt un tā, bet viena no lietām es tiešām gribētu, lai sanāk izveidot Igaunijā to visu projektu, varbūt es ceru, ka sanāks ilgāk tur pabūt, bet nu redzēsim, jo zin kā, viena lieta ir, ka tev prezidents un ģenerālsekretārs tur atbalsta, bet otrs ir valde. Un valde nevienmēr ir klāt un redz to, kas notiek uz vietas, un bieži vien viņi izdara secinājumus tikai no ārpus. Un ka tas nav īstermiņa, bet ja man sanāk tas, tā lietas, ka tur tiešām attīstās, es domāju, ka man ir arī kaut kāda ceļā gaisma pēc tam laukā uz Āziju, Āfriku un tā tālāk. Man gribētos arī redzēt tās lietas un strādāt tur, bet kā es esmu arī, es teiksim godīgi, man arī gribas kaut kādā momentā varbūt atgriezties arī Liepājā, jo es neesmu liepājnieks nu, pēc dzimšanas, bet es sev uzskatu, man šeit manas visas trīs meitas ir piedzimušas, man sieviņa no šajienas un man ļoti, ja Latvijā jāliek izvēlēties vietu, tad labāk par Liepāju, es nezinu. Ja? Ja man jāliek izvēlēties starp Rīgu un Tallinu, šī momentā Tallina noteikti daudzējādā ziņā, tur ne tikai basketbola ziņā, nē, bet visā pārējā noteikti. Bet jā, tā kā tādā ziņā, bet teiksim tā, daudz kas turpmāk būs atkarīgs arī no ģimenes. Tas, ka gribētos kaut kur ārzemē, tā kā Uvis Helmans tagad Japānā. Tas, ko viņš tur iziet cauri un kādas ir iespējas viņa komandai tagad. Nu, mēs kontaktējāmies regulāri, pat tikko sarakstījāmies šodien. Vakar viņi zvinēja. Kad Uvis Helmans bija šeit, bija Steve Zaks arī viens no labākajiem garējiem, kas mums te ir bijuši. Steve Zaks spēlē arī Japānā tagad tikai pretinieku komandā. Un viņiem bija vakar un šodien pret viņiem spēle. Vakar vinēja, šodien zaudēja, bet tās iespējas, kas tur ir, es gribētu kaut kam tādam arī iziet cauri un pastrādāt ar to līmeni un tā. Tā kā, nu, visu redzēsim, kā iet, bet daudz ko nosaka aģenti, man tāda aģenta nav. Un varbūt jādomā ar laiku par to arī, jo vienmēr esmu paļāvies pārsvarā uz to, ka mani darbi runā, bet lai tie runātu kaut kur tālāk, tev ir jābūt arī cilvēkiem, kas to izplatā. Jā, lai pašiem arī jādomā. Super, tad paldies jums par sarunu un tad novēlu arī, lai tie mērķi piepildās gan iztermiņā, gan arī ilgtermiņā. Paldies jums arī.